Calendar Live. Šis ir Calendar Live, realitātes šovs, kurā meitenes tiek trenētas kā modes karēri, lai finālā jūs redzētu glamūrāko specvienību Latvijā. Ko izlika? Kas tu vakardienas selfijam? Oh my god. Calendar. Live. Calendar. Live. Calendar Live. Reality show. Es pat nezinu, kuru meiteni varētu izbalsot, jo visas meitenes ir diezgan spēcīgas. Tas ir viņa должна уйти либо. Šodien šau jāpamet vai Irinai, vai kādai no divām, Baibai vai Laurai. Laura. Jo nekad nezinu, varbūt arī labākajai meitenei var šoreiz sanākt sliktu bildi, jo tas nav viņas tēls. Rezultāts ir vairāk atkarīgs no gaismas, vēja. Pēc fotos es skatoties tieši, man likās, ka vāja bija varbūt ne tieši izskata ziņā, bet emocionāli vāja bija Aleksandra. Man gribētos vēl vairāk šeit palikt, jo tas ir pārbaudījums man. Šai sērijai es domāju, ka varētu aiziet vai nu Baiba, vai nu Laura, tāpēc, ka es nezinu, liekas, ka viņas ir līdzīgas pēc tipāža. Tā, lai teiktu, tagad es par sevi esmu vislabākā un es uzvarēšu noteikti, es tā nevaru. Tagad uzvarēšos. Es neesmu tāds cilvēks, es esmu vienkārši bez tādiem pirkstiem gaisā. Izbalsošanas laikam ir mūsu sliktākās dienas. Laura, Karīna, nāciet lūdzu tuvāk. Jūs jau saprotat, viena no jums šeit un tagad atvadīsies ne tikai no turpmākas dalības šovā, bet arī no cerības saņemt galveno lomu juvelieru firmas Jahons reklāmas video, nokļūt uz skaista žurnāla Vāka, noslēgt līgumu ar modeļu aģentūru un, diemžēl, arī kļūt par Sergeja Kandrašina jauno jubilejas kalendāra zvaigzni. Šobrīd mums ir jāizvēlās starp problēmām, ko nevar aizmirst cilvēks, kurš ir kameras priekšā, un starp nespēju būt dabiskai. Kā jau dzīvē, tā arī šajā realitātes šovē mēs vēlamies lai problēma būtu pēc iespējas mazāka. Tādēļ no šova aiziet Laura. Un savu fotogrāfiju saņem Karīna. Sveiki, mani sauc Laura. Man ir 28 gadi. Es dzīvoju un studēju Rīgā. Uz šovu atnācu, lai gūtu kaut kādu jaunu pieredzi, iepazītos ar jauniem cilvēkiem, varbūt atvērt priekš sevis kaut kādas jaunas iespējas. Man ir ļoti svarīgi savi vecāki, jo mana mamma šobrīd nedzīvo Rīgā, un kad viņa atbrauc, mēs taisam ģimenes vakariņas. Man ļoti patīk gatavot ēst, un mēs visi kopā savācamies, un tie ir tādi svētīgi brīži. Vēl mans sapnis ir varbūt pēc pāris gadiem, 5-10 gadiem atvērt savu restorānu. No maniem hobijiem man ļoti patīk kolekcionēt rotas lietas. Man ir kolekcijā daudz un dažādas. Katru, teiksim tā, ne nedēļu, varbūt katru mēnesi notiek jauni papildinājumi. Kā es varētu sevi raksturot? Esmu ļoti karstasinīga, labsirdīga. Man ļoti patīk cilvēki ar humora izjūta. Man pašai ir laba humora izjūta. Calendar. Live. Baiba, par ko tu raudi, Solīti? Tu nav viest? Par savu draudzeni? Jā, mēs uzraudzējamies. Nav daudz iespēju atrast jauns draugs. Un jums ir paveicies ļoti. Jā, šovu viss nebeidās, ne? Sākās tikai. Katra izbalsošana nav patīkama. Jebkura meitene, kura ir gājusi prom līdz šim, ir bijis ļoti smagi. Man ir ļoti žēl, man ir skumīgi, es noteikti jutīšos ļoti vientuļa, tā kā mēs guļam blakus gultās. Un mēs pat līdz vēlēju naktī pļāpājam tur un runājamies, un mums jau daudz kas kopīgs ir atklāts. Par sevi varētu pateikt, ka nākošreiz, protams, centīšos nebūt pēdējais rindas, jo tas tiešām ir
Nepatīkami apzināties, ka tev ir viena no sliktākajām fotosesijām, un es ceru, ka es tur stāvēju pēdējo reizi. Man ir arī žēl par to, ka mēs šodien nedaudz sastrīdējāmies, pusdienu gandrīz nerunājām, tāpēc ir vēl skumīgāk. Nespēju sakoncentrēties, un bildes nesanāca tādas, kā gribētos. Kā jūs teicu, tas ir tikai sākums ar šovu, nekas nebeidzās. Tas ir, es uzskatu, liels paldies šovam, ka es satiku tik satriecošu meiteni. Calendar Live Reality Show. Labrīt, meitenes! Labrīt! Es nodarbojos ar fitnesu un parādīšu jums kaut ko no vingrinājumiem un iesildīšanas. Ceru, ka jums patiks. Calendar Live. Tad, kad augšā izelpojam, tad līdz augšai. Šitā. Vēl? Calendar. Calendar. Live. Paralēli mūsu vitalitātes programmā, jūs jau zināt, ka mums patīk arī gatavot mājās. Tā kā mums ir lieliskie om šampiņoni, es domāju, mēs varētu uztaisīt variāciju grieķu salātiem pa mūsu gaumē. Es domāju, ka viņus ir saplucināti. Smažilam. Pietiks? Jā, pietiks. Es domāju, nākamo varam pievienot patisienu, ne? Mēs viņu gabūnās gadīsim. Es domāju, kubiciņos. Vēl liek klāt? Es domāju, ka pietiks. Pietiks. Jā, viņš ir sāļš. Olīvas? Es turēšu to liesu. Kā nu garšo olīvas? Visi jau laikam garšo olīvas. Visi ļoti veselīgi. Vēl mums laikam garšo olīvas ir atlikušas, ko jāpievieno. Tā kā mēs nelietojam sāli, tad lietosim tādas, kas ir bez sāls. Laikam ir oregano un bazlika. Viņa baigi specifika smarža. Nu, salāti gatava. Garšoja. Tā, es pagaršoju šampiņonus. Tā kā es jums no bērnības jau nemīlu. Baigi garšīgi. Omi ļoti labi garšo. Ļoti garšīgi. Kā es nemīlu vispār gatavot. Šis ir ļoti vienkārši. Pirmoreiz dzīvē es nesagriezu pirkstus. Es to laikam es negriezu. Es uztaisīju ar meitenēm salātiņas. Ļoti veselīgas. Kas grib pagaršot? Sāksim paplīti. Tu pirmā? Tu esi veselīgā cienītāja, tev ļoti garšo. Tu ir šampiņoniņi un viss veselīgs. Mm. Jā, pagaršo. Omas produkcija. Viss garšīgākā. Ko es gribu? Pagaršo šampiņoniņi, viņi garšīgi ir. Tagad jūs būsiet veselīgs. Pirmo reizi šova laikā meitenēm bija brīvais laiks, kurā viņas gāja pastaigāties pa Vecrīgu un nokļuva Rīgas svētku epicentrā. Tā bija pirmā reize, ka viņām blakus nebija neviens profesionāls fotogrāfs, bet viņas nepārdzīvoja. Mēs taču dzīvojam 21. Gadsimtā un mums ir vislieliskākais izgudrojums – selfie.
Visi tik aizrāvās, ka vienā kadrā nokļuva pat šovu skaņu operators Jaroslavs un šovu video operators Jurijs. Labdien, meitenes! Parunāsim mazliet par rotām. Juvelīra izstrādājuma tā ir nezūdoša vērtība, tā ir bijusi jebkad, un es domāju, arī būs turpmāk. Un juvelīra izstrādājuma veikals ir vieta, kur sastopamas pozitīvas cilvēka emocijas, viņa vēlmes un vajadzības. Ir samērā grūti atbildēt it kā uz vienkāršo jautājumu, kas pašlaik ir modē un kas ir aktuāls. Uz doto brīdi rotu mākslinieki iesaka krāsainas, spilgtas un ļoti izteiksmīgas rotas, kurā ir vērojams vairāku krāsu salikums. Kā aktuālākās krāsas var nosaukt rozā, ceriņu krāsu, dažādie brūnie un bēšie toņi, kā arī zaļās krāsas toņus. Un šeit var pastāstīt mazliet tādu faktu, kā arī vēsture nosaka rotu izvēli. Kad Lielbritānijas princis Viljams bildināja Keitu, viņš viņam uzdāvināja sadarināšanās gredzenu ar safīru un briljantiem. Un tajā brīdī, teiksim, pieprasījums pēc zilā krāsas akmeņiem, ne tikai safīriem, bet arī topāziem, stipri pieauga. Tā, nedaudz par vīriešu rotas lietām. Arī vīriešu rotas lietas ir palikušas spilgtākas un izteiksmīgākas, un biežāk tiek izmantot tādu materiālu kā tērauds, āda, kaučuks, arī keramika. Un kaučuks tiek izmantots dekoratīvā savienojumā ar zeltu. Mode vai mode uz krāsām arī ietekmē rotas lietu vērtību. Kā jūs domājat, kas ir vērtīgāks, caurspīdīgs vai melns briljants? Caurspīdīgs? Jā. Bet ļoti daudz arī tiek piedāvāts melnais briljants, taču senāk vēsturē melnie briljanti tika uzskatīti par tehnisku izejvielu. Viņi vienkārši netika apstrādāti un viņa vērtība bija mazāk par $10 par karātu. Vai jums ir kādi jautājumi? Sakiet, lūdzu, kā mājas apstākļos var izterīt zelta izstrādājumus? Jebkurā lielveikala nodaļā vai saimniecības preču nodaļā ir speciāli tīrīšanas līdzekļi. Nedrīkst noteikti tīrīt juvelieru izstrādājumus ne ar ko citu, tikai ar šiem līdzekļiem, kas ir speciāli paredzēti tam. Vai nu šīs speciālās lupatiņas vai tīrīšanas līdzekļi nekādā gadījumā ne. Pasta skaidra, ne dzeramā soda, ne krīts, ne zobu pasta, tas nav tam domāts. Lai juvelieru izstrādājumus pasargātu no bojājumiem, netīrojumiem, tie obligāti ir jānoņem, kad jūs strādājat mājas darbus vai, teiksim, jūs esat saskarē ar kādām ķīmiskām vielām. Lietojot kosmētiku, krēmus, ziedus, maskas, jebko, tātad no sākuma ir make-ups, grims, matulaka, tad uzliekat rotas lietas un vakarā atnākot atkal attiecīgi otrādāk no sākuma noņemat rotas lietas un pēc tam notīrat visu kosmētiku. Tā jahantam ir arī oriģināli dizains un ražošana. Uz doto brīdi vairs nē, mūsu darbības sākumā bija atsevišķi izstrādājumi, ko arī mēs paši gatavojām, bet tagad mums ir ļoti veiksmīga sadarbība ar partneriem, var teikt, visā pasaulē. Un mūsu rotu klāsts ir pietiekoši plašs arī bez tā, lai mēs paši ražotu. Mēs izvēlējāmies prezentīgus, varam pamērīt? Protams, protams. Un ja jūs iegādājaties izstrādājumus par 70 eiro un vairāk, jūs kļūstat par Jahonta klientu un jums pienākās 10% atlaidu uz jebkuru izstrādājumu. Jūs varat nākt un iepazīties tuvāk ar mūsu rotas lietu klāstu un arī piemērīt, un ja vēlaties arī iegādāties, protams. Šis ir Calendar Life – realitātes šovs, kurā meitenes tiek trenētas kā modes karēri, lai finālā jūs redzētu glamūrāko specvienību Latvijā. Paskatieties, ko izlika kas par vakardienas selfijiem. Oh my god! Oh.
Kalendar Live Reality Show. Šodien divas meitenes sastrīdējās. Es rakstīju visai grupai. Es nevaru skatīties savā mobilajā kameras priekšā. Es nezinu, kas ar tevi ir noticis, bet ja tev ir slikts garastāvoklis, nevajag to vērst pēc manis. Nav gluži tā, vienkārši meitenes varētu uzrakstīt, kur viņi ir, tāpēc, ka es tiešām, man bija cits telefons līdzi un man nebija numuru, es nevarēju nekam uzvanīt. Kāpēc es neesmu pateikusi kaut ko un kā? Man tas aizvaino? Es tev uzrakstīju, ka Sergejs būs šeit 10:00. Vai tev ir tik grūti atbraukt 10:00? Tas nebija mūsu pirmais strīds, bet es nevarētu pateikt, ka tas ir strīds. Un meitenes baigi sastrīdējās. Ar Sašu nekas nav noticis, vienkārši tādas pārpretums. Un es tiešām viņai biju uzrakstījusi, bet viņu ar tādu intonāciju man pateica, ka... Man bija savi apstākļi. Nu tad tu pati esi vainīga. Karīna man vispār negribējās sist. Es esmu diezgan draugdzīgs komunikābls cilvēks. Nu, gribēju viņai uzšaut. Nu, neesi nikna uz mani. Man jautā, jūs sastrīdējāties ar Sašu? Es saku, nekad mūžā es ar viņu nestrīdējos. Man jautā, kāda tev attieksme pret Sašu? Saku, normāla. Es viņai novēlu uzvaru, protams. Šis ir šovs, un katrs ir par sevi. Nu, protams, nevairāk, kas sev vairāk. Sveiki, meitenes! Mani sauc Olga Lebedzeva, esmu stilista vizažiste un frizera meistere. Šodien es jums uztaisīšu meistarklasi par naturālu make-upu. Un vispirms jums būs dāvaniņas no Mikabela kosmētikas. Tā, lūdzu, paņemsiet! Tur jums gaida atsvaidzinošs toniks, krems, sejas sādiņai un skrubis, ko mums vajag zināt par Mikabela kosmētiku. Vispirms tā ir izgatavota no minerāliem un dabīgiem sastāvdaļām. Tur ir bišu vasks, dārgākmeņa puderī, minerāli un citi sastāvdaļas. Šī kosmētikai nav derīguma termiņa, un tāpēc mēs varam lietot līdz beigam. Šodien mēs uztaisīsim naturālu jeb nude make-upu, kas ir vispopulārākais un visiemīļotākais make-ups priekš fotosēsiem un arī mūsu parastajā dzīve. Jo nedaudz pievienojot tumšākas krāsas, to var uztaisīt gan vakara make-upu, gan dumakainas acis, gan priekš kādiem pasākumiem. Tā, nu, sāksim. Mikabela ir speciālais primeris, kurš piemērs visas adas tīpam. Bet Mikabela arī ir speciālais gels taukainas adas atrīšanai. To labāk uzlikt ar pirkstu galiem. Arī acim vajag uzlikt speciālu primeri, tā, lai mūsu ēnas turas labāk. Jūs redzat, tā tikai uz kustīgu daļu. Mikabelai nav tonāli krēmi, viņai ir tikai puderis. To var uzlikt vai viegli, vai arī nomaskat visas sejas nepilnības. Pēc kāda laika āda mums sāk izstrādāt taukus, un šī puderis sadarboties ar tiem taukiem būs kā tonālais krēms. Tagad uzkrāsosim skaistas uz acis. Modeli mūsu ļoti skaistas uz acis, bet tomēr mums vajag ideāla forma. Tagad mēs taisam lupiņas. Lai lupiņas mums būtu palīgas un kuplākas, ar gaišam ēnam mēs izgaismojam šito dāliņu nedaudz. Nu, re, mūsu modeli ir gatava. Calendar Live Reality Show. Īsti nav skaidrs, kam fotogrāfs Aleksejs Belakopitovs liks nostrādāties vairāk – modelēm vai vizāžistēm, kam nāksies tikt galā ar lielu daudzumu netradicionāla grima. Aleksejs Belakopitovs uz pasauli skatās caur fotoobjektīvu. Pārsvarā strādā pie reklāmas projektiem un glancētiem žurnāliem. Uzskat, ka dzīvot vai garšīgi. Galvenais ir atrast pareizo piedevu pareizā laikā. Sporto, mīl ceļot, tādā veidā atklājot savu jaunu pasauli. Tas iedvesmo un liek virzīties uz priekšu. Paskatieties, ko izlika. Kas par vakardienas selfijiem kādu bildi.
Delfos, vai te... Oh my god! Mēs fočējamies un mūs fočē, vai ne? Gavēs mēli izbāzās. Ak, Dievs, vienkārši ar mēli. Tev ir tas selfies iepašē? Mēģinās paskatīties, kādu bildi izlika par tiem Rīgas svētkiem. Vienkārši Rīgas svētkiem tā bilda pirmā. Labs! Super! Tad man liekas, ka tur arī varētu arī citas būt. Calendar live. Mēs bijām Jelgavā, Latvijas keramikas rūpnīcā. Tur fotografējāmies. Kamēr braucām, es pa ceļam iztēlojos, kādā pozā es stāvēšu, kā izliekšos. Kādu pozu ja vstānu, kāk ja izagnūšu. Par mamu Ļubu mašīnu atceraties visi, vai ne? Mēs kaut ko līdzīgu gribējām uztaisīt. Mums ielika kameru mašīnā, un tas bija vienkārši. Nē, nu kaut kas jau tur ir. Varbūt pat kādam tas iepatiksies. Sveiki, meitenes! Kā jūs jau nojaušat, mēs esam atbraukuši uz Jelgavu, uz Latvijas keramikas cehu. Un šeit būs arī jūsu nākamās fotosesijas lokācija. Es jūs tālāk iepazīstināšu tieši ar vietu. Un ko es varu jau pieminēt uzreiz? Šīs dienas fotosesija nebūs no tādām tīrākajām. Calendar live. Tātad mēs esam atnākuši uz pirmsākumu telpu. Par šīs dienas iedvesmes avotu tika paņemts. Aleksi. Tadam! Šī keramikas skulptūra. Es gribu jūs iepriecināt, jūs nebūsiet kailas. Jūs būsiet nosegts, bet jūs būsiet nepabeigts skulptūras. Pilnīgi noklāts ar mālu. Un jūs pozēsiet uz šī kalna. Un jūs bildēs šovakar Aleksejs Bilkupitovs. Mēs īstenībā nesapratām to uzdevumu, ko mums vajadzēja tēlot. Mums aptie ar audumiem, nosmērēja ar māliem. Uzreiz kaut kā tomēr skulptūras asociējās ar grieķu mifologiju. Un meitenes mēģināja rādīt šitās statujas. Man ir muskuļos ķermenis, man ir ļoti viegli parādīt skulptūru, man tā likās. Un es domāju, ka man izdevās, tāpēc ka es esmu ļoti priecīga par šo fotosesiju, man ļoti patika. Es biju pirmā, man gāja ļoti grūti, kaut kas tomēr negāja labi. Sākot no tā momenta, kad mūs pilnīgi nosmērēja ar māliem, man pie tam arī visu seju. Pārējām meitenēm nē, viņām vairāk paveicās. Man visa seja bija mālos. Dari, ko gribi. Augsti bija no sākuma. Redzēsim rezultātu, tad jau spriedīsim. Uz doto brīdi ir sajūta, ka šoreiz man būs vāja fotogrāfija. Es tā kā mēģināju notēlot ar cimidu. Spa procedūra. Ko es varu vēl pateikt? Ļoti augstāvēt šeit. Ļoti. Vai nu labāk afrodīta, man tas labāk izdosies. Es apstājos uz artemīdes, tāpēc, ka tas ir pirmais, kas man ienāca prātam. Sēju šito pa šeit stāvēt, ja? Jā. Uz pirtgalam tā lai gara kaina. Viss, paldies tev, laiks beidzas. Paldies. Sajūta, saprams, ir interesants, tik tā man pateikt. Es neatceros, kas tā tieši pie skulptūra, bet tur viena sieviete tikai turē tādu tā kā trauku. Afrodīti nebūšu, tā lai tā laikam viss būs. Nezinu, kā es tādu sajūtu. Calendar live.
vienalga, kur ir kāpt, ja? Nu, tā ir taisa, nē, vienalga, bet gaisa. Mums visiem viena vieta mēs. Man ļoti patika protis. Nezinu, ka aiztīsies no malas, bet tā centos visu izlikt to savu ķermeni. Lai būtu tagad tāda grieķa statuja, cerams, ka izdevās. Pateikt protis, tad kaut kāds augstums vai kaut kāds nērtums, tas viss pilnībā aizmirstās kaut kādā otrā, trešā plānā, tas pilnībā viss. Svaro iebāst. Jā. Pirmā skulptūra, par ko es iedomājos no tādām grieķu, ir Afrodite. Patīk, jā? Jā. Manā skolas, augstskolas laikā bija arī jāzīmē un jāglezno dažādi grieķu tēli un skulptūras. Tāpēc nedaudz kaut ko varbūt zinu, bet es tik slikti atceros, ka es noteikti nevajadzēšu pastāstīt kaut ko par viņiem. Protams, nebija patīkami, kad augsti māli ar ūdeni tika smērēti pa ķermeni. Tas bija ļoti interesanti. Es jutos tā kā bērns, kurš ir atstāts bez pieskatīšanas peļķē. Fotogrāfs ir ļoti labs, ļoti skaists. Man ļoti viņš patika. Bet, kad jau sāka ar māliem mani smērēt, man uztaisīja tādu kostīmiņu sākumā kā šortas ar vienu kāju. Bija sarežģīti, tāpēc, ka es nezināju, kur likt savu lūku. Tagad braukšu uz mājām un domāšu, kur viņu darīt. Cerams, ka nevajadzēs griezt nost. Tādas fotosesijas man labāk patīk nekā dabā. Es biju viena no pēdējām. Es jau iepriekš bišķiņ sagatavojos, paskatījos, ko es varētu izdarīt. Jūtos labi, ka savā šķīvī man grims ir. Ceru, ka būs labs rezultāts. Es atnācu un mēģināju tēlot kustīgas skulptūras, mēģināju kustēties. Calendar live. Kaut kā katru reizi sanāk, ka es bildējos pēdējā. Tāpēc, ka meitenes fotosesijas sākumā pasaka, vai es ir puši pirmā, tad otrā, trešā. Un tad vienkārši es palaižu savu kartu un palieku pēdējā. Bet nu, es ceru, ka būs kāds labs rezultāts. Un bildēties uz māliem. Diezgan grūti, tāpēc, ka nevar noturēt balansu. Tiešām ļoti savādāk no visām pārējām, kas mums ir bijušas iepriekš. Šajā projektā es strādāju par Mikabeles vizažistu. Šodien no rīta bija parasta darba diena, bet man gaida pārsteigums. Mēs strādājam dažādos apsakļos, kur mēs tikai nebijam, bet šeit pirmo reizi mana dzīve. Потом единственное, что мне понравилось, что Pēc fotosesijas mums atļāva izveidot traukus, kas man ļoti patika. Меня даже похвалили. Сказали, что Mani pat uzslavēja un pateica, ka man sanāca vislabāk no visām meitenēm. Un man patiešām gandrīz sanāca uztaisīt skaistu krūzīti, bet pašās beigās es pārāk stipri iedevu gāzi, kā blondīna pie stūras un viss sabruka. Похоже на это. И всё меня сломалось. Live. Calendar Live. Reality show. Te būs mūsu šīs dienas viešņa – dziedātāja, māksliniece un 2011. Gada Sergeja Kandrašina kalendāra zvaigzne Elīna Uzova. Labdien, meitenes! Nu, mani sauc Elīna. Man liekas, jau mēs esam pazīstami bišķi. Es esmu dziedātāja, kā arī mācos mākslas akadēmijā. Es esmu dizaineri, man jau ir viens diploms un tagad būs vēl viens. Tā kā es arī ar mākslu nodarbojos. Mums ar Sergeju bija viens ļoti interesants projekts kopā. Mēs taisījām muzikālo videoklipu. Un tas bija gan man, gan viņam pirmā reize, kad mēs taisījām kaut ko tādu. Mēs to filmējām Venecijā. Bija ļoti jauki tiešām. Jā, es rakstu dziesmas un man tas ļoti patīk. Man visur galvenais kvalitāte. Tā var būt arī country mūzika, bet galvenais, lai viņa būtu ļoti kvalitatīvi uztaisīta. Esmu priecīga par to, ka es strādāju ar Sergeju un biju daļa no šīs muka projekta. Tas bija pirmais projekts, kad viņš taisīja tā kā 3D kalendārs. Un man bija 20 gadi. Es tā kautrēju. Es arī tagad kautrīga esmu, bet nu, toreiz tas bija vispār ārprāts. Es prasīju iepīt
darīt kaut ko man matos, un man bija tāda liela, šausmīga liela bīze. Mani aicināja uz fotosesiju Playboys, un es teicu nē. Kā jūs tiekat galā ar stresu? Vajag normāli padzert udentiņu. Es vispār alkoholu nedzeru. Paelpot un sakoncentrēties. Cik es saprotu, jūs tā kā gribat būt par, kļūt par dizaineri. Kad varētu būt jūsu pirmā kolekcija? Kad es pabeigšu mācīties, es obligāti uztaisīšu savu neveļu kolekciju. Un tā kolekcija būs vairāk uz tādu eklektiku, klasika plus moderna kustība, teiksim tā. Šo laikā mēs daudz žinām par paredzēšanu. Kāds ir jūsu kājušas par Zini, man ļoti patīk dzerviņa sula. Es to vienkārši ļoti mīlu. Nu, es ēdu 4-3 reizes dienā. Nevaru dzīvot, ja es paēdu tikai vienu reizi. Katru dienu es atrodu sevi 40 minūtes, lai fitnesot un pareizi ēst un arī relaksēt. Labi, meitenes, paldies par sarunu un lai veicās! Šis ir Calendar Life – realitātes šovs, kurā meitenes tiek trenētas kā modes karēri, lai finālā jūs redzētu glamūrāko specvienību Latvijā. Paskatieties, ko izlika Kas tu par vakardienas selfijiem. Oh my god! Live. Calendar Live. Reality show. Tas tā, un tagad mēs tikko atbraucām mājās. Jūtos drausmīgi. Tūlīt vēl būs ilga. Atkal atlase, kāda meita aizies mājās. Šeit ļoti interesanti, man šeit ļoti patīkami. Priekš manim tā ir jauna pieredze, bet nu... Kad man to pateica, es atnācu ar tevi aprunāties. Es negribu, lai tu tā vienkārši aizēji. Zaķītes meitenes dēļ nekad neaiziet. Es tikai uzzināju, ka Karīna grib aiziet, un man tas ir šoks. Es gribu mājās, viss. Man liekas, ka viņai vēl šitam bišķiņi ir jāpaliek, un jāiemācās runāt ar cilvēkiem, man tā liekas. Nu, visu, ko jūs vēl gribat no manis dzirdēt? Varbūt viņa jūt konkurenci un domā, ka tālāk būs grūtāk vai sliktāk. I vot sečas. Un lūk, tagad būs izbalsošana. Un tā kā mans draugs Dainis saka, jāplēš līdz galam. Visas nervozē, krāsojas, gatavojas. Es iešu līdz galam, darīšu visu to, ko es varu, viss, kas man no spēkos. Jo latviešu tauta cīnās līdz galam. No, kā grīsti pēc smērs viņi ladišuši. Burvīgās pārvērtības ir piedzīvojušas mūsu astoņas dalībnieces. Jāsaka, varbūt negluži tādas pārvērtības, kā ir iedomājušās savos sapņos par modeles karjeru, jo šis uzdevums bija drosmīgajām. Un jāsaka, gods jums visām meitenes, jūs esat tikušas ar šo uzdevumu tīri labgalā. Nosmērēties ar māliem no galvas līdz kājām un pārtapt jums pazīstamā, jums zināmā skulptūrā. Tāds bija uzdevums, ko uzstādīja fotogrāfs šoreiz. Pirms mēs noskaidrojam, kura tad ir veikusi uzdevumu labāk un kura tiek izbalstota no šova, kā vienmēr vārds tiek dots mūsu lieliskajai profesionālajai žūrijai. Numur viens, protams, cilvēks, kurš ir nevien fotogrāfs, bet izrādās arī tēlnieks, kurš no jums, dārgās dāmas, ir uzmeistarojis lieliskas māla statujas. Fotogrāfs, džentelmenis un reizēm arī huligāns Aleksejs Belakopitovs. Pati meitene kā mūza, kā grieķu dieviete un vēl arī skaisti dziedz. Un arī bijusi Sergeja Kandrāšina kalendāra zvaigzne dziedātāja Elīna Usava. Nezinu gan kā ar nedzīvām statujām, bet dzīvām būtnēm šī sievieta pat tiešām redz cauri. Ārsta psihoterapeite Ināra Vārpa. Portāla Frontro LV galvenais redaktors Jaroslavs Barišņikovs. Un mūsu zvaigžņotais fotogrāfs Sergejs Kandrāšīnas realitātes šova autors. Pirma meitene mums bija Marina. Nu, var redzēt, ka viņa grib būt vislabākā un, principā, neko viņa nevajadzēja teikt. Viņa pati visu zina ļoti labi. Es tiešām arī šeit redzu to gatavību strādāt, jo ir pamatīgi kopts un labi spēcīgs ķermenis, un, bet patiesībā
man grūti sajust to pašu sievieti ar viņas pārdzīvēm un emocijām. Jā. Man patīk, kā tu izmanto šeit savu ķermeņu valodu. Un tu savu ķermeni pazini ļoti labi. Mēs esam ierobežojuši jums laiku šoreiz katrai 10 minūtes, un tu vēl biji pirmā. Ja tev būtu vēl laiks, tu varētu tomēr tās kājas nolikt bišķi citādāk, bet tu esi pilnīgi nostrādājusi ļoti labi to, šito bildi. Nu, ar Karinu bija sarežģīti strādāt. Nebija viņa idejas, ko man parādīt. Tu nebija gatava tādas apstākļas strādāt, nu es varu to saprast. Es varu teikt, ka Marina bija zvaigzne kadrā. Par šo bildi es tā nevaru pateikt. Man liekas, ka ir tāda vienaldzība, tāda garlaikotība, ka nu, ja vajag, tad izdari un šķiramies, vai domas ir kaut kur pavisam projām. Kaut ātrāk viss beigtos, no apmēram tā. Galvenais mērķis bija ietēloties tajā māla skulptūrā. Man liekas, tu ļoti atgādini tieši kādu grieķu skulptūru dievieti. Tāpēc es domāju, ka tu esi uz 100% notēlojis. Tu izties ļoti labi šajā bildē. Grieķu tematika var nolasīt uzreiz. Viennozīmīgi viena no Zeusa sievām. Baibā. Ideāla modela. Gandrīz ideāla modela. Ļoti labas pozas, ļoti daudz smukas bildes sanāca. Grūti bija izvēlētas vislabāko. Baibai ir liels potenciāls, tā kā paldies tev. Ir emocijas, ir dziļums un kaut kā tu, nu, kaut kas ir noticis, kaut kas ir izmainījies. Ne tikai skaists ķermenis, bet arī iekšējā pasaule. Es domāju, ka visas meitenes piekritīs gaismu šoreiz nebija no tām pierastākajām. Bet tā tava poza, tava stāja, tava seja, viss. Es vienu nosaukt par kādu vara dievieti. Un tas spēks acīs, viņš ir nolasāms. Elze. Viņa ļoti labi strādā fantāzijā un viņa piedāvāja ļoti daudz labas variantas. Nu, fotografam tas ir svarīgi, kad viņš var pateikt modeli savu ideju un viņa saprata to ideju un mēģina kaut ko piedot. Fotografam vajag tikai noķert labu momentu. Man liekas, ka ļoti labs rezultāts. Paldies tev. Ļoti dramatiski, bet man tas patīk. Brosinās fantāzija, vai tu esi tur iekritusi, vai tu esi tur apsēdusies. Nu, ja skulptūra, tad varbūt tā varētu būt migrēnas skulptūra, ja ļoti sāp galva vai nenāk pareizais mīļotais vīrietis, kas palīdz piecelties. Tiešām tur sanāca ļoti dramatisks tēls, un tas balums, kas noklāja tevi, netraucēja tev iejūsties tajā tēlā. Cik es redzēju, nākot uz fotosesijas telpām, tu jau zināji, ka tu gribi paņemt kaut ko. Kaut kādu atribūtu blaku sev, nu, visu perfekti nostrādāts malac. Marija, jā. Un kaut kā tev uzreiz izdevās izdarīt to, ko mēs gribam no tevi redzēt. Tā kā ļoti labs rezultāts, paldies tev. Rezultāts tiešām labs. Tā kustība, viņa kaut kā atkarto uguns kustību. Man tas aicina. Šajā reizē tu esi pastrādājusi, nu, kā nevienā citā fotosesijā. Katru bildi, ko es skatījos, viņa bija tik atšķirīga un dažādi. Tu kustējies ar katru fotogrāfu klikšķi. Kā tev sanāca dabūt to leņķi? Tev kājas izskatās ļoti skaisti un ja tā tiešām būtu skulptūra, es labprāt viņu iegādātos. Iedomājies šito no marmora uztaisīt. Perfekt, ne? Perfekts tēlnieka darbs. Aleksandra. Šita fotosesija, man liekas, ka priekš viņas ļoti labi iespēja parādīt savu ķermeni. Vienīgi es tev grūti strādāt ar sevi. Šis nav nekāds powerliftings, šeit es redzu leli. Man ir jautājums, kas noticis ar šo un kaut kā vai nu tas ir pagurums vai tā ir kaut kāda grūta lēmuma pieņemšana vai grūtības būt vienlaicīgi šeit un kaut kur citur. Man sajūta ir smagnēja uz viņu skatoties un priekš manīm šī nav tava labākā. Mēdz būt augšā un lejā pendāl. Tieši šajā mirklī, kad tika bildēts šīs bildes, nebija uz laukuma un esmu pārsteigts, cik ļoti tev sanāca izstiept savu ķermeni. Tu neesi no garākām meitenēm šajā projektā. Bet pēc skatoties bildē, tu nevari nolasīt. Gan pēc kājām, pēc rokām var redzēt tavu perfektu fizisko formu, bet seja, diemžēl, šeit nestrādā. Možno skazēt, šo to... No tavu ķermeņu var nolasīt vienu no olimpiešiem. Olimpijskih sportsmenov. Lico nemožka, vot... Bet seja ir konfliktā ar ķermeni. Pakazvoju tielu. Ekaterina ir drosmīga modele, tāpēc, ka citas meitenes baidies vispār tur kāpt virsu. Bet Jekaterina man rādīja tur tādus lecenus, ka man vajadzēja tikai noķert momentu. Un ja ir lidojums, tad būtu jābūt arī lidojumam iekšējā brīvībā. Ķermenis lido, bet vai ir arī gars brīvs? Pušot uz vietas un vērojot, kā tu strādā, es biju tiešām pārsteigts, jo tu nebaidījies nokrist tajā
māla kaudzē. Bet to, ko tu darīji, nav jāiet uz akrobātisku nodarbībām vai uz kaut kādiem priekšnesumiem. Tu to parādīji, ko tu spēji un ko tu māki. Irīna. Tikko viņa ieraudzīja fotoaparātu, pazuda visu, ko viņa pirms tam man rādīja. Tāpēc, ka es zinu, ka tu ļoti labi zini, kā pozēt, ko darīt, bet, kad tu redzi fotogrāfu ar kameru, tad tev uzreiz tas viss pazuda, man tā liekas. Man šī bilde atgādina filmu Titaniks, un es viņu tiešām uztveru tikai vienīgi kā pozu, kas ir vienkārši fiksēta kadrā, un man vairāk ir interesi par to, par ko es dzirdēju stāstu. Par to meiteni, kura tur radoši darbojās tajos mālos, un tā man ļoti interesē, bet tā ir palikusi kaut kurais kadra. Tu pati izvēlējies bildēties pēdējā. Tu atnāci arī uz laukumu ar jau iedomātu tēlu, ko tu rādīsi, un es neteiktu, ka viņš līdz galam spēlē. Nu, priekš tevis nostrādāja. Ja tu gribi būt pirmā, kliedz to. Strādā uz 100% un vairāk, nevis paliec pēdējā un izdari pusi no tā, ko tu patiešām var izdarīt. Irīna, tas nav tavs labākais rezultāts. Es saprotu ideju, kur tu gribēji īstenot, bet tavs rokas šeit neizstās pēc spārniem. Ja aiz tavas muguras būtu kuģa priekšgals, tad tā būtu ideāla skulptūra. Atgādināšu, ko saņems uzvarētāji. Galveno lomu juvelīra firmas Jahons reklāmas video, līgumu ar modeļu aģentūru, vāka bildi vienā no spožākajiem Latvijas glamūrajiem izdevumiem un, protams, zvaigznes statusu pēc bildēšanās Sergeja Kandrāšina jubilejas 10. Kalendārā. Kā vienmēr sākam ar labāko. Pēc žūrijas viedokļa labākā, izcilākā grieķu dieviete, kas bildējusies Latvijas keramikas fabrikā Jelgavā, saņem vitalitātes programmas Saprogēla relaksējošo ietīšanas masāžu, ir Marija. Burbītājies. Un visspiltākais progress ir tev, Baiba. Pēc savas fotogrāfijas nāk un šavā paliek arī jaunatklātā dejotāja Jekaterina. Neraugoties uz to, ka šai grieķu dievietei šķiet sāp galva, arī viņa paliek šavā un saņem savu fotogrāfiju Elze. Lai gan šķietami ne savā amploā, bet gan pārliecinoši, šovā paliek arī Marina. Tā, kas paliek šovā no jums trim vismaz līdz nākamai reizei, Karina. Viena no jums, kas tūdaļ pametīs šovu, atstās arī cerības noslēgt līgumu ar modeļu aģentūru, nokļūt uz skaista Latvijas žurnāla vāka, nepiedalīsies arī juvelīra firmas Jahons reklāmas video un katrā ziņā nekļūs par Sergeja Kondrāšina 10. Jubilejas kalendāra jauno zvaigzni. Šausmīgais brīdis ir klāt, jums abām Irīna Aleksandra nāciet pie manis. Te nu mums ir jāizvēlas starp izteiktu sievišķīgumu un vājumu un izteiktu vīrišķīgumu un spēku. Aleksandra, tu esi cīnītāja, vai tu proti arī zaudēt? Jā. Tu esi gatava? Protams. Bet vai tu esi gatava arī uzvarēt? Arī jā. Tādā gadījumā tu paliec šovā. Irīna. Tev visas durvis ir vaļā, un paldies par dalību. Viņu ir tikai 7. Nākamajā sērijā paliks vēl mazāk. Calendar. What would I do without your smile, mouth? Calendar. Ar ko kādu dzērienu jūs palīdzēsiet šodien? Kas būs, to arī palīdzēsiet. Calendar. Live.